Sveicināti, darbie skatītāji! Šodien atrodamies skaistajā Valmierā un vēlamies uzzināt daudz lietas par velosipēdiem. Tāpat arī vai cilvēki pārvietojās ar tiem vai nē. O, un šeit mums ir arī jaunēklis. Sveicināti! Varbūt gatavs atbildēt pāris jautājumiem. No labi! Vai tev ir pašam velosipēds? Patīk pārvietoties ar velosipēdu. Būtu gatavs doties tādā pamatīgā piedzīvojumā ar velosipēdu.